Kings News. Утро на Болткоме. Продолжается у нас «Утро на Болткоме». В студии Артем Липин, Евгений Шафранок, за звукорежиссерским пультом Евгений Копейн. И к нам в гости пришла группа Carnival Youth, которые недавно выпустили свой четвертый альбом «Good Luck». И мы будем говорить с ребятами по-латышски, так удобнее, но мы будем стараться переводить как можно больше и на русский. Если вам хочется что-то задать у наших гостей, звоните. Телефоны прямого эфира 672-12-93-9, 672-13-93-9. Также у нас есть номер WhatsApp 230-61-91. Пишите. Вы свой последний альбом записывали в Бразилии, насколько мне известно. Это почему такой интересный выбор страны, как бы и вроде и далеко, но при этом не самая такая музыкальная? Капец, я же бразил ее. Добрый день, лабрит. Это был варенс пьедзивоем снонакт в Бразилии, сам Паулу. Bet tas īsais stāsts ir tāds, ka mums ir labi draugi no Red Bull, kas mums ļāva šo te iespēju ierakstīties viņu studijā. Un jā, mēs pieņēmām izaicinājumu. Un jūs nolēmāt, ka tur vienkārši ir labāka kvalitāte nekā Latvijas studijās? Vai? Mēs pagājušo albumu ierakstījām Berlīnē, arī Red Bull studijā. Un šoreiz mēs gribējām vienkārši divas nedēļas laika studijā, un viss pārējais bija nobukots, un viņiem ir vairākas studijas pa visu pasauli. Un tad viņi teica, ka ir pieejami Brazīlijā, un jūs to gribat vai nē? Mums liekas, ka tas būtu traks piedzīvojums, un tā arī bija. В общем, ребята говорят о том, что записывали в Бразилии, потому что им предоставили такую возможность их друзья с этой звукозаписывающей студии, и все остальные студии по миру были уже заняты другими артистами, но вот в Бразилии удалось, и это Сан-Паулу, насколько мне известно, это самый вообще криминальный город мира считается, и там это было тоже увлекательное приключение. Ну а сейчас вы на туре, насколько я понимаю, находитесь в туре вашего альбома по Латвии, или есть еще какие-то страны рядом вы тоже забираете? Tūra ir Latvijā vai... Jā, mēs albumu izdevām augustā, un uzreiz pēc albuma izdošanas mēs braucām Eiropas tūrē, kas ilgi 4 nedēļas. Mēs izbraukājām visu Eiropu krustu šķērsu, un tagad mēs esam pamatīgi ieskrējušies, lai nospēlētu tūru Latvijā. Pa ceļam vēl paviesojāmies Ķīnā uz nedēļu, Šanhajā pirmoreiz. Šanhajā arī bija koncerts vai tā bija? Jā, mums bija. Vispār mēs bijām tur tāpēc, ka tur bija ekonomikas expo, bet mums bija arī ārpus tā koncerta bija arī tā kā savs... Klubā koncerts, jā. Īstais. Cik tā atšķiras publika, piemēram, tā Eiropa, Ķīnā un Latvija? Ļoti atšķiras. Eiropa, Latvija ne tik ļoti, bet tik un tā kultūra Eiropā, koncertu kultūra ir nedaudz citādāka, jo cilvēkiem tur, teiksim, lielās pilsētās daudz biežāk brauc lielas grupas, viņi iet uz koncertiem gandrīz katru dienu, vienkārši izklaidēties, un jā, tas viņiem ir tāds ikdienišķs vakara pasākums. Bet Ķīnā ir nu, pilnīgi cita kultūra. Ķīnā koncertu vietā, ja skatās caur savu telefonu. Visu laiku stāvu Ķīnieši ir arī... Tāpēc, ka vietu rokā aizņem. Viņš krūti nolasīt, viņi kaut kā savādāk izrāda emocijas. Un, tad... yeah. bet, un viņi, bet viņam nav pieņemts plaudēt pēc dziesmām. Es nezinu, es pieļauju, ka viņi negrib traucēt ar savu troksni, tāpēc viņi parasti krata kaut kādas karodziņas. Spīdīgas kociņas. Bet ir klusums, kad beidzās dzies. Bet mums izdevās iekustināt vietējo publiku, un viņi teica, ka tas nemaz tik bieži nenotiek, tā kā viss kārtībā. Музыканты говорят о том, что в Китае не так привыкли к этим большим концертам, и очень интересно, что не аплодируют там, а вот машут какими-то флажочками или светящимися палочками, но вот все-таки нашей группе удалось их немножко расшевелить. Бетачу такатина и тыгдал цилвэку, viņiem laikam mazais koncerts, tik un tā ir tūkstots vai kaut kas tāds? Vai? mēs spēlējām tādā klubiņā uz kādiem 200 cilvēkiem. Un tur bija arī latvieši, kas tur studē un dzīvo jau diezgan ilgi. Šanhaja vispār tā ļoti internacionāla pilsēta. Tur nebija sajūta, ka mēs esam nekurienā. Un tā varētu likties, ka mazā koncertā tiešām ir 10,000 cilvēki, jo viņš tur ir miljoniem. Bet tie klubi jau arī ir tik daudz, un tā ir lielākā pilsēta pasaulē. Tā kā vietas arī tur ir diezgan daudz viņiem. Mums teica, ka var aizbraukt no Rīgas līdz Liepājai, un pilsēta vispār nebeidzas.
Tu neizbrauc tā kā jā. No Šanghais, jā. Bet nu, tā Ķīna, Eiropa vai ir plāni kaut kur arī, tu, piemēram, Amerikā jūs Brazīliju ierakstiet albumu, kāpēc gan Brazīlija, ne? Mēs vispār esam bijuši Amerikā jau Ņujorkā, esam spēlējuši kādas četras reizes. Jā, Teksasā, Satvēstā. Un mēs bijām arī Ukrainā un bijām arī Krievijā šogad. Vasarā spēlējām festivālā. Otrā gan Maskavā. Bija tāds Kids Rock festivāls, kur, kur bija, nu, tāds parkā diezgan liels pasākums, kur bija vienkārši daudz cilvēku ar ģimenēm un, un, un vispārēji. Un tas bija mums pasaules tāds... grupa tādā esat, jau visur, visur bijāt. Tas, mēs bijām, bet, bet tagad mēs esam šeit un ir sāksies Latvijas tūra, mēs esam kārtīgi ieskrējušies, izmēģinājuši savu spēku visur citur. Kāda kād būs un kur? Tā tad tūra ir jau sākusies, rītā mums ir koncerts aizkrauklēm. Tas ir tāds tuvākais, bet, bet, bet tāds, ko mēs vairāk vēršam uzmanību, ir 23. Novembrī, jo šo sestdienu Rīgā Hanzas Peronā, tas būs tāds vislielākais, nu, mūsu īpašākais šī gada koncerts noteikti. Jā, mums un, šis ir pirmais albums, kad mums ir Stīgu kvartets, uh-huh. tāpēc arī koncertā būs Stīgu kvartets, un mums būs perkusionists, un būs ekrāni. Jā, tā kā mēs jau īpaši gatavojamies, jā. Lai panāktu tādu, nu, tiešām kaut kādu vēl mazliet nebijušu koncertu sajūtu, un gan jauniešiem, gan viņu vecvecākiem atradīsies vieta tur, tā kā, jo tā mūzika ir, jā, tāda... Ребята говорят, да, ребята говорят о том, что у них будет завтра концерт в Айскрокле, но они сейчас полностью сосредоточены на концерте, который пройдет 23 ноября. Это будет Hanzas Perons. Вот будет, будет и шоу, и они очень надеются, что понравится и всем любым возрастам, поэтому вот они делают, делают ставку на Hanzas Perons. Там jaunajam albumam Good Luck nosaukums. Kā, kā vispār tā radās? Tā bija kaut kāds... Tam ir, jā, mazs stāsts apakšā. Mēs bijām tātad šajā te studijā, San Paulu, un mēs ierakstījām dziesmu, spēlējot viņu kopā. Un mēs tur bijām ar mūsu producentu, kurš to sēž pie pults un tā kā vada to visu pasākumu. Un dien, pēc... dienā spēlējot, viņš mums pēc katra ieraksta saka, nu, vēlreiz, vēlreiz, vēlreiz. Kaut kāds komentārs. Tā, ka viņam jau apnīk, viņš saka... Nu, labi, Džek, davai, vēl vienu, lai jums veicās. Lai jums veicās. Un, un tagad jau tas nosēžās ar laiku, mēs laiku sākām domāt, ka tas ir labs albuma nosaukums un labi savākās ar viņš to, to visu ideju. Viņš, viņš to pateica tādā intonācijā, kā cilvēki maž, dažreiz viņu lieto tādā ar mazu tādu ironisku, tāds, nu, lai veicās. Un tad mēs kaut kā to, to ironisko, nu jā, jā, lai veicās, gribējām arī ietvert šeit, un tas, tas viss diezgan labi simbolizē, teiksim, arī albuma, konceptu, tur ir tādas, teiksim, diezgan, diezgan nopietni teksti, bet diezgan pretstatā naivas melodijas, kas, kas visu ieliek tādā, nu, tādā mazliet ironiskā veidolā. Stilā, jā. Jā. Bet arī paklausi, es ne tikai paklausīju uz dažu dziesmas, arī paskatījus jūsu klipu uz, no, uz vienu no dziesmām. Ļoti, man ļoti iepatīkas tieši tā, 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 tas video, kad viņš tika rādīts no vienas puses, tur it, ka nav saistīti viens ar otru tādi, tādi rēgi, kaut kādi simboli, bet it kā nav tieši saistīti, bet skatoties rāds tas kopējais tels kaut kāds. Vai cik, es arī redzu, ka tur ir režisors un tālāk, bet cik daudz no tā ir jūsu idejas, cik daudz no tās bija vai kāds sadarbībā ar to video komandu? Vispār video klipiem mēs veltam ļoti daudz laika, tas ir tā kā gandrīz kā mūsu hobijs, tad, kad ir sarakstīts dziesmas, mēs aktīvi filmējam video klips un... Ir pilns YouTube, arī no jaunā albuma mums iznākuši četri tādi filmēti videoklipi, tos var paskatīties. Un starp citu, viens no tiem ir, es pieļauju ne tas, ko jūs redzējāt, ne, bet, bet viens cits ir, dziesmē Boys Do Cry, ir dabūjis arī starptautiskas balvas tur Īrijā, un es neatceros, kur vēl, Anglijā, tā kā filmu festivālos. Un, jā, jums arī vienam ir... no video ir vairāk nekā miljons skatījumu, ja es nemaldos. Jā. Bet tas jau vairs nav mūsdienās nekas īpaši. Bet, un par to jautājumu atbildot, ka mēs, tā kā mēs, mums ļoti patīk to darīt, mēs vienmēr sadarbojamies ar kādu režisoru un ļaujam viņam vadīt to kuģi, teiksim, tā, tās idejas, bet mēs, mēs vienmēr esam tur klāt un, un, un piespēlējam kaut ko no sevis. Cik mums atļauja. Yeah. Jūs teicat, ka šie albuma dziesmas radītas individuāli nekā līdz šim. Kā te varētu būt un, un, un kas tas ir vispār? Vienkārši, kad mēs sākām rakstīt šo albumu,
mums bija tāds pārējais posms grupai, jo mums aizgāja basists pagājušais. Yeah. Un mēs bijām trīs, un mēs domājam, ko mēs darīsim. Tāpat ir jārakstā mūzika. Aizbraucām uz Latvijas laukiem un rakstījām viņu trietā. Mēs tā kā nevarējām visi kopā spēlēt pilnvērtīgi, jo mums nebija basģitāras. Jo, jo līdz šim mēs to mūziku vienmēr esam radījuši kopā. Nu tā, ka tiešām katram ir kaut kāda maza ideja, bet, bet tā dziesma tomēr top tādā demokrātiskā procesā. Tas nav tā, ka viens atnāk ar dziesmu un saka, reku, šitā tagad spēlēsim to. Un, un līdz ar to, ka tā mēs līdz galam vairs nevarējām tā kopīgo skaņu spēlēt, mēs tā vairāk atdalījām. Jā, bet tas bija forši, un mēs tā kā katrs paskatījāmies uz to rakstīšanas procesu nedaudz citādāk, un redzējām vienkārši to, cik daudz mēs varam izdarīt katrs atsevišķi. Un mēs, teiksim, sagatavojām kaut kādas skicas katrs atsevišķi, un tad vakarā parādījām viens otram, papildinājām. Ja tagad to ļoti ērti var darīt ar datoru palīdzību, un, protams, mums ir instrumenti un viss pārējais, bet to var vienkārši tādā amatieru līmenī ierakstīt pats tur pie datoriņa, un pēc tam, protams, viss tiek ierakstīts profesionāli tajā lielajā studijā, bet kamēr, kamēr tas viss tiek nu, radīts, tas demo. Ir tādā, jā, demo variantā. Мы давно не переводили на русский, на всякий случай. Мы говорили о том, что видео создаются командой вместе, это их хобби сделать такие видео, и некоторые даже получали награды и собирали огромное количество просмотров, а этот альбом, он стал более индивидуальным, потому что из группы ушел басист, и поэтому музыканты решили попробовать поработать немножко более индивидуально. Раньше они работали все в команде, а сейчас решили вначале индивидуально, потом уже собраться вместе и основную работу закончить как раз-таки вместе. Man vienmēr interesējušas jautājums, pieņemu, ka jums bieži to uzdot, bet nevaru neuzdot personiski. Kad jūs rakstat dziesmas, tieši tekstus, vai tas ir iespējams rakstīt tekstus kopā? Man vienmēr liekas, ka tas ir vairāk tāds individuālais darbs, kad es redzu tekstu autorus vairāk nekā divus cilvēkus, nekad nevaru saprast, kā tas tiešām strādā. Nu, parasti ir tā, ka tiešām katrai tai dziesmai ir savs tā kā kapteinis, kurš to kuģi velk uz priekšu, un pārējie tikai met iekšā savas idejas. Un tad tas kuģi kapteinis izlēma, vai tas ir labi, vai tas šoreiz nedara. Un, bet var radīt tekstus kopā tādā veidā, ka ir rindiņa, kurai vajag otro rindiņu, bet pietrūkst kaut kādi vārdi. Mēs un tad visi jā, vienkārši met variantus un aprunā. Un dziesmas ir vienkārši par to, kā mēs redzam pasauli, kas mūs interesē un ko mēs domājam. Un tā kā, tas ir jā, tāds kolektīvs process, bet jā, nu, nav tā, ka tagad mēs piesēžamies un nu, ar ko sākam. Tā rādās brainstormā procesa. Jā, bet ir arī dziesmas, kuras ir atsevišķi, tapušas atsevišķi un kur autors ir palielam tikai viens. Vai jums ir bijis tā, ka, piemēram, jūs teicat, ka Good Luck ir tāda noskaņa vienam albumu, ir ļoti vienota noskaņa. Vai jums ir bijis tā, ka jūs uzrakstījat kaut kādu dziesmu, bet jūs saprotat, ka šai albuma te neiedaras, un tā kļūst, ka uz nākamu albumu uzsākot, vai vienmēr jūs atrodat veidu, kā to ielikt? Tas ir labs jautājums, un tas nevienmēr jā, ir apzināti, kad mēs rakstam dziesmas, kad, lai viņas tieši iegūtu tā paša albuma, to nokrāsu, bet spieļēju vienkārši, kad ar to, ka tās dziesmas ir rakstītas vienā laikā, un mēs domājam vienas domas un klausamies kaut kādu līdzīgu mūziku tieši tajā brīdī, un arī tas, ka tam albumam ir viens producents, tad viņš kaut kā spēja to visu apvienot. Tas ir tās par dziesmām, kuri grupa jau ir bijuši un koncertas viņi izpildē ar 10 gadus, bet albuma nekad nav bijušas, un tad viņi atrod to vietu. Jums tādas spīdzīs. Mums ir tādas dziesmas pāris, jā. Ir dziesmas, kas kaut kā neiekļūst albumā, jo liekas, ka viņi tur, jā, ir mazliet lieka, bet... bet tad atkal varbūt kaut kāda daļa no tās dziesmas ir, teiksim, veiksmīgāka kā cita daļa, vai tur kaut kāds konkrēts gājiens, vai un no tās mēs, teiksim, uztaisam kaut ko citu, teiksim, ja viņa nav jau nopublicēta albumā, tad tas nozīmē, ka viņa vēl ir tā kā mīcāms māls, ko vēl var atļauties visu kaut kā izjaukt, un tā mēdz būt, ka ir kaut kādas idejas, kas neiekļūst, bet pēc tam tāda daļa, teiksim, pāriet nākošajā. Un kā jūs darāt ar to kopīgu noskaņu, jo
es tiešām, es ne visu albumu diemžēl noklausījos, bet tas 4-5 dziesmas, ko es dzirdēju, tiešām var dzirdēt, ka tas ir līdzīgas. Bet kā, ko jūs darāt tam nolikam, lai tas nebūtu vienādas? Jo tomēr viņam ir kaut kāda līdzīga skaņa, bet var... Es domāju, tas, kas arī viņas padara līdzīgas, ir iespējams kaut kāda konkrēta instrumenta izvēle, kas mums ir pieejama tajā brīdī. Vienas bungas, viena ģitāra. Bet arī ritmika un tāda noskaņa, tāda nedaudz savaina, es te teiktu. Viņa ir līdzīga, bet dziesmas ir dažas. Kā jūs darāt, lai nebūtu, zini, ka ir dažas grupas, kuriem dziesmas, un tu zini, kādi tagad ieliksi, un tu dzirdies vienu un to pašu 12 reizes pēc kārtā. Mēs noteikti cenšamies viņas radīt, it kā noskaņa līdzīga, bet lai viņas būtu pietiekami atšķirīgas, un katrai dziesmai mēs pieejam kā no jauna, kā jaunam Audeklam, jā, tukšam, un tad mums nav tāds karkas, ko mēs tā kā visam saliekam, lai tas būtu kaut kādā ziņā līdzīgs, tāpēc nu, tas ir kaut kā neapzināti, mēs vienkārši radām kaut ko, kas mums pašiem patīk, un tāds... Un tā, lai arī mums pašiem būtu interesanti, un tad, ja viņas visas būtu vienādas, mums droši vien pašiem nebūtu interesanti. Es nezinu, mēs nekad neesam sarakstījuši apzināti kaut kādas vairākas līdzīgas dziesmas, tāpēc... Mums ir grūti teikt, kā var sarakstīt līdzīgas dziesmas. Mūsu pārstāvētais mūzikas stils, ko sauc par indie roku vai indie popu, kas ir no vārda independent, kā neatkarīgs, vispār sevi ietver to, ka tā mūzika var būt ļoti neparedzama, un viņa ļauj spēlēties ar... Tas nav kaut kāds konkrēts stils, kā teiksim, nu tur blues, kurš vienmēr skanējas pēc blūza. Un šajā gadījumā mēs, tur ir daudz vietas eksperimentiem un atrast kaut kādus jaunus ceļus, kā radīt vispār mūziku. Jums uz krēkliņa ir uzraksts Boys Do Cry. Kas tas nozīmē? Vai jūs raudat, vai tā ir no jaunas albumas kaut kāda dziesma? Jā, tā ir dziesma. Tā ir dziesma no mūsu jaunā albuma, un tas ir mūsu merča krekliņš. Viņus var iegādāties mūsu mājaslapā, kā no jūs.cv. Es varu mazliet pastāstīt. Un šis ir sadarbībā ar One Wolf, ar latviešu dizaineriem. Nu, bāt. Tā kā ļoti... Man liekas, ļoti labs kreklis jaunajām māmiņām. Kuriem ir mazs puiks, bet es varu mazliet izstāstīt par to ideju. Dziesma vispār ir, dziesmas ideja ir par, teiksim, par iemīlēšanos un kaut kāda veida... No pirmā atskatiena un sekošanu kaut kādiem it kā pasakām un stereotipiem, bet īstenībā šajā realitātē tas viss nav tik skaisti. Kā... Jā, dzīve mēdz būt skarba, bet un tad tas Boys Do Cry nāca kā tāda ir Cure dziesma. Jā, grupas The Cure dziesma 80. Gadu Boys Don't Cry, kas patiesībā ir par to, ka arī vīrieši raud, bet it kā ir uzskats, ka viņi jau neraud. Ka viņam nevajadzētu. Jā, ka viņam nevajadzētu. Un šajā gadījumā mēs kaut kādā ziņā vienkārši mazliet ceļam gaismā to, ka tā kā ir stereotipi, pie kuriem sabiedrība ļoti pieturās, bet... ka tas mēdz radīt vienkārši sarežģījumus. Es domāju, vīriešais. Ka tas mūsdien vīriešu tēls jau ir mainījies. Un katrā ziņā, ka tas nenozīmē vīrietības mazināšanos, ka tas vienkārši nozīmē... Citu vīriešu tēlu. Jā, tā kā tieši pat spēku, ja tā kā to var atļauties, teiksim tā. Vai tu esi gana drosmīgs, lai raudātu? Tieši tā. Tas arī ir labs nosaukums, jūs lai. Bet... Cik apzināti jūs rakstat angliski, jo cik es dzirdēju un pats, kad es tur pusauģu vecumā rakstīju dziesmu tālāk, ir vieglāk rakstīt tomēr dzimtajā valodā, man vienmēr tā likās. Mm-hmm. Un kad tu dari to citā valodā, piemēram, angliski, no tad kaut kā, jo kad tu rasti dzimtajā valodā, tas ir kaut kā nesajūtama tāda sajūta, es atvainojos par tautologiju, kad tu raksti, un tu līdz galva nesaproti, kāpēc tu raksti, bet tu raksti. Mm-hmm. Un kad tu dari angliski, tas ir vairāk kļūst kā tādu procesu, kad tu domā, ko uzrakstīt. Mm-hmm. Vai jūs jau esat tik pieraduši rakstīt angliski, kā arī angliski jums ir viegli, un jūs nedomājat par to? Mēs esam vienmēr klausījušies arī mūziku angļu valodā, un visas references, un viss, ko mēs esam uzsūkuši, ir angliski, un tāpēc mums varbūt ir... arī gana viegli, bet nu rakstīt tekstus mums galīgi nav viegli. Tas ir visgrūtākais. Tas ir visgrūtākais. Katrai valodai arī ir kaut kādi savi fonētiskie plusi un mīnus. Teiksim, latviešu valoda, viņa ir vairāk līdzskaņa un viņa ir tāda nedaudz... Maigāk. Nu, bet nē, gribētu es teikt... Nav maigāk. Cietāk, jo angļu valodā var vairāk uz patskaņiem izdziedāt vārdus, bet, teiksim, mēs lietojam tādas cietas galotnes. Piemēram, un tad, teiksim, tajā
tas teksts un melodija jau veidojas savādāk. Un arī tas, ka tā valoda nav tik intīma, ja tā ir angļu valoda, tad arī ir angļu valodā kādas... var teikt, ir, oh baby, I love you, vai ne, kā Beatles, un viss ir kārtībā. Un tad tu to saki latviski, tad slēgs tā, ai, baigi tieši un banāli, bet... Jā, ir lietas, kas angliski izklausās mazāk banāli. Bet ir vēl viena puse šim te angļu valodas pielietojumam, jo mums ir arī albums latviešu valodā viens. Bet, viņu mēs varam spēlēt tātad, tikai Latvijā. Nu, un šatad mēs nospēlējam kaut ko no viņa arī ārzemēs, bet doma ir tāda vienkārši, ka mēs nevarētu tik daudz turēt un spēlēt ārzemēs, jo... Bet kāpēc ir taču Rammstein, kas spēlē vāciski, ir franču brūsālē. Nu, jā, bet ir daži gadījumi. Nu, tas ir tik lielu imiņiem, bet arī zās franciski, kas, nu, varbūt viņa nav tik populāra tagad, bet kā tu gadu laiku viņa bija, var Japāņu grupas, kas uzstājas japāniski. Pareiz, viss ir kā... Man liekas arī, tad, kad tu sāc savu karjeru savā dzimtajā valodā, tad arī svarīgi, lai tajā mūzikā ir kaut kas no dzimtenes, ka te, nu, tas kods ir arī tajā mūzikā ierakstīts, bet mūsu mūzikā tik ļoti liekas, ka nav tas latvietiskais rokraksts ietverts. Nu, tāds mūsdienīgais. Bet mēs cenšamies. Bet, nu, jā, un katrā ziņā ir forši, ka mēs koncertā varam atļauties dažas tās latviešu dziesmas nospēlēt, bet kopumā nu, nav tā, ka teiksim, mēs katru dienu klausītos kādu tur slovāku čeku vai rumāņu grupu, jo tā sajūta ir tāda, nu cilvēki daudz pat nav dzirdējuši par tādu Latviju vai latviešu valodu, un tad tas, lai viņi sāktu klausīties mākslinieku tādā mēlē ir... Un tāds nu, mazliet dzirdēt to valodu ir eksotiski, vienkārši. Bet viss koncerts, domāju, ka viņi neizturētu. Un ir forši arī kaut ko saprast. Jā, diemžēl mums vajag tagad pabaigt mūsu sarunu. Skat. U nas v gastiach bila latviska grupa Carnival Youth 23 ноября. Они выступают в Риге на Hansa Speroni. А вы не переключайтесь, у нас впереди очень интересный эфир. И сразу после рекламы и новостей программа журнала «Люблю». А в студии были Артем Липин и Евгения Шафранок. За звукорежиссерским пультом нам помогал Евгений Копейн. Хорошего дня. Хорошего дня, да.